2018. gada nogalē dzejniekam un mūziķim Guntaram Račam dzima iecere veidot koncertprogrammu Reiz Ziemassvētkos. Un tā kā labās idejas visbiežāk arī īstenojas, adventes laikā grupas Saldās sejas un viesmākslinieku sniegumā šie koncerti arī izskanēja vairākās Latvijas pilsētās. Pagāja gads, un Guntars vēlreiz sapulcēja savus domu biedrus, lai stātos uz skatuves skatītāju priekšā ar koncertprogrammu Reiz Ziemassvētkos 2. Mēs ar šo koncertprogrammu Reiz Ziemassvētkos gribam vairot prieku. Un tieši tāpēc koncertprogrammā ir atlasītas pārsvarā jautras, dzīvespriecīgas, protams, arī romantisks un daži var būt arī kādu lēnu un pārdomu rosinošu, taču pārsvarā tās ir priecīgas dziesmas, jo es Ziemassvētkus uztveru kā svētkus, kurus es ļoti gaidam, kurus gribas izbaudīt līdz pat jaunajam gadam, kad mēs atkal priecājamies jau pavisam tā drastiski. Un tā kā, mēs gribam vairot prieku, ja cilvēki aizies priecīgi, mēs būsim panākuši savu mērķi. Koncertsērija šogad aizsākās 11. decembrī Rīgā VEF kultūras pilī. Protams, ka muzicētāju pamatsastāvs bija, ir un arī turpmāk būs viens un tas pats. Grupa Saldās sejas kopā ar bērnu vokālo ansambli Dzeguzīte, kas koncertu apmeklētājiem un visiem Ziemassvētkos novēl. Jā, ko tad viņi īsti novēl? Priecīgi Ziemassvētkus. Domāju, ka tas ietver sevī visu, lai būtu balti Ziemassvētki. Es, protams, gribu cilvēkiem novēlēt pirmkārt veselību, un satricību ģimenē, bērni lai veseli. Tā, tas jau ir galvenais. To pārējo jau kaut kā mēs atradīsim, kaut kā jau sadzīvosim, satiksim. Šis, man liekas, ir tāds laiks, kad viss ir tādā lielā skrējienā un arī es pati, un tāpēc man pašai gribas sev novēlēt un arī citiem novēlēt, lai viņi uz mirkli apstājās, padomā par saviem mīļajiem, atcerās, varbūt piezvanā un pasaka vienkārši labus vārdus un novēl, protams, mīlestību un gaišu prātu šajā drūmajā laikā un sniedziņu visiem. Lai noteikti rastos kāda ļoti jauka vēlēšanās. Un lai to vēlēšanos tajā nākošajā gadā, lai viņi arī piepildītos. Priecīgas Ziemassvētkas! Mans vēlējums ir, lai cilvēki dzīvo laimīgi, izbaud katru dienu, un tad arī viss izdosies un viss būs kārtībā. Viesmākslinieku sastāvs šogad Reiz Ziemassvētku turnejai nedaudz mainījies. Tostarp Saldoseju pamatsastāvam pievienojies arī par latviešu neoficiālo Ziemassvētku himnu dēvētās dziesmas Divi eņģeļi mūzikas autors Gints Stankevičs. Lai nebūtu neizklausītos tik banāli, es novēlētu katram savu dziesmu, jo mūzika ir fantastisks vispār. Spēks un ietekme svētkos ikdienā. Mēs uzliekam dziesmu, uzliekam mašīnā, uzliekam pie svētku galdu, un tā sajūta tajā telpā, tajā vietā ļoti izmainās. Pat uz vienu vai pat citreiz uz citu pusi. Un tāpēc novēlētu svētkos tiešām atrast to īsto dziesmu, lai tā dziesma piepilda, lai piepilda spēku, lai piepilda gaismu, lai piepilda Ziemassvētku sajūtu. Un man liekas, ka mūzika ir fantastisks spēks, un arī diviem eņģeļiem ir spēks, un arī mūzikai. Es novēlu visiem laimi un noteikti atrastu laiku saviem tuviem cilvēkiem, saviem mīļotajiem, radiniekiem, mamām, tētiem. Un arī, protams, izbaudīt šos burvīgos svētkus. Rast prieku sevī, noteikti. Arī par mazām lietām mēs tik bieži fokusējamies kaut ko tādu lielu, ko mēs gaidām, un mēs ļoti bieži nepamanām kaut ko labu, kas notiek katru dienu. Un es tik tiešām novēlu visiem rast prieku ikdienā. Es visiem gribētu novēlēt pirmkārt priecīgus Ziemassvētkus, vai ne? Un, protams, arī laimīgu jauno gadu. Un esiet vienmēr smaidīgi, un ja jūs būsiet smaidīgi, tad jūs vienmēr arī būsiet laimīgi. Koncertprogrammu Reiz Ziemassvētkos 2 šogad izbaudīt iespēja ir Rīdziniekiem, kā arī 14. decembrī Rēzekniešiem, 15. decembrī Cēseniekiem, 20. decembrī Saldaniekiem un dienu vēlāk arī Ventspilniekiem. Bet tās noslēdzošie koncerti, protams, 22. decembrī izskan Guntara dzimtajā Liepājā koncertzālē Lielais Dzindars. Priecīgus Ziemassvētkus!